Šovakar mēs atrodamies Tukuma klubā Babūm bāra. Iesim iekšā paraudzīties, kas notiek. Saslēpuši divas skaistas meitenes. Kā meitenes jūtās šai vakarā? Brīnišķīgi! Beidzot esam satikušās pēc ilga laika un baigā ballīt uzreiz. Šovakar jūtaties Tukumā, Babūm bāra? Baigam teiks ideāli! Ir super, vai ne? Jā, ir! Saiva? Ienot, Linards! Džimbi Markolu! Kur ir labākie pasākumi Latvijā? Babūm bārā! Čau, Babūm bārā, esmu blakus Gatim. Kā Gatis jūtās savā jubilejā? Jā, sveiki Babūnam. Patiesībā es jūtos ļoti draudzīgi pie visiem saviem draugiem. Jūtos silti un ļoti karsti sagaidīts, tāpēc baigi pozitīvi, paldies, tiešām. Es jūtos kā mājās. Es apmienētu ar šīs dienas pasākumu Babūm bārā. Es melotu, ja es teiktu, ka nē, jo ir atnākuši tiešām daudz draugi un daudz nepazīstami cilvēki, kuri man apsveic, tāpēc es jūtos ļoti laimīgs. Patiesībā es gribēju pateikties lielu paldies DJ-iem, kas ieradās, tas ir Get Dizzy, Zigijs un Apveic, tie trīs DJ, kas ziedoja to laiku, savu dārgo laiku, un ieradās pie manis, apsveica mani un paspēlēja. Un paldies liels Babūm bāram par šito karsto sagaidīšanu un uzņemšanu. Un, protams, arī visiem draugiem, kas ir ieradušies. Līdz cikiem domā būt Babūnā? Līdz piekdienai. Līdz piekdienai? Jā. Tu zikā Tukums un Babūns ir tā vieta, kad tā ir tā vieta, kad es nezinu, kad es aizbraukšu mājās. Jo šeit ir kā mājās, tāpēc man grūti pateikt, es būšu šeit līdz pieciem vai līdz piekdienai. Daudz laimes dzimšanas dienā, visu to labāko. Paldies jums un lai viss magic! Pop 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 p